pirms Kanzens bija iznācis, ka viņš nenāk šeit. Ka būs tikai es, ar ko jums jāsaka. Viņš iznāca, tā ka viss ir kārtībā. So could you hear us well? Did you understand what Andrea told you? Vai mēs runājam pietiekami skaļi, vai tas, ko es saku, ko Kanzens saka, ir labi dzirdams un saprotams? And in the very end, do you hear well? Pašās beigās arī? So I am Kanzen. Mans vārds ir Kanzens. Ginta made some effort to teach me in Russian. Ginta ir pielikusi nelielas pūles, lai iemācītu Kanzenam dažas latviešu vārdus. So I am supposed to say es ist Kanzenach. Tā ka es varu pateikt, es esmu Kanzens. I don't feel yet how to say, confident with my Latvian. Bet runājot latviski, es neesmu īsti pārliecināts par to, ko saku. I just started studying 5 minutes ago. Es 5 minūtes atpakaļ tikai sāku savus mācības. But maybe next time I will be able to say something more in Latvian. Bet varbūt nākamajā reizē, kad atbraukšu, es varēšu pateikt, ko vairāk latviešu valodā. So we have, you know the subject, right? Jums visiem ir zināma tēma, vai ne? Is there anyone who doesn't know the subject today? Vai ir kāds, kurš nezin šodienas tēmu? Everybody knows. Visi zin. So please allow me to do one thing. Lūdzu, ļaujiet man izdarīt vienu lietu. So you are all adults, right? You are no kids here. Jūs visi esat pieauguši cilvēki, tad mums nav bērnu. So you think, you feel, and you are conscious. Tātad jūs domājat, jūs jūtat un jūs esat apzinīgi. So maybe some question popped up when you read about this meeting. Varbūt jums ir radušies jautājumi tad, kad jūs izlasījāt mūsu tikšanās tēmu. So my wish would be to ask you first if you have any questions right now. Es vēlos vispirms jums jautāt, vai jums ir jautājumi? Just spontaneously. If you came with any question, you can ask now. Spontāni, ja ir radušies spontāni jautājumi atnākot uz šo tikšanos, lūdzu jautājiet. Anything? Vai ir? Please, don't hesitate. Just The question is these 3 words. Maybe they are all the same, one and the same. Why are you so clever? Kādēļ jūs esat tik gudra? Of course, they are same. Protams, tie ir viens un tas pats. But Ko jūs teicāt? Should I go away? it's up to you. Kā jūs vēlaties? I really don't want to feel anyone restricted, you know. Es patiešām nevēlos, lai kāds justos ierobežots. Why? Kādēļ? Because you are born free. Jo jūs esat dzimuši brīvi. Free from any limits. Brīvi no jebkādām robežām. You may think you have limits. Varbūt jūs domājat, un jums ir atļauts domāt, ka jums ir robežas. You may think you have problems. Jūs varat domāt, ka jums ir problēmas. But it's more like dream. It's more like... Dream. Bet tas ir vairāk kā sapnis. A dream which we create ourselves. Sapnis, kuru mēs paši radām. Then we lose freedom. Un tad mēs pazaudējam brīvību. Then we lose also love. Tad mēs pazaudējam arī mīlestību. Then we lose inspiration. Tad mēs pazaudējam iedvesmu. Does it sound terrible? Vai tas izklausās briesmīgi? What do you think? Kā jūs domājat?
Yes, but in fact, the fact is we are born free. Bet patiesība ir tāda, ka mēs esam dzimuši brīvi. We are limitlessly inspired. Mēs esam neierobežoti iedvesmoti. And we have also this what we can call limitless love. Un mūsos ir arī tas, ko mēs saucam par neierobežotu mīlestību. So we start from inspiration. Tā ka mēs sākam ar iedvesmu. So is there any more question? Just feel free. Vai ir vēl jautājumi? Droši jautājiet. No more questions? No more questions. Nav Okay. vairāk jautājumu. So let me continue, okay? And I will try to cover this subject as best as I can. Tad ļaujiet man turpināt, un es centīšos apskatīt tēmu, cik labi vien varēšu. But please keep in mind one thing. Bet lūdzu paturiet prātā vienu lietu. I don't say it out of the theory. Es nerunāšu izklāstot kādu teoriju. And I'm not interested in just talking, Un man arī nav intereses vienkārši runāt. Because we have so much so-called blah, blah, blah. Jo mums prātā ir tik daudz pļāpu. So in fact, sometimes it's better not to listen to anything, just relax. Tā ka patiesībā dažkārt labāk ir nedomāt neko un vienkārši atpūsties. So what I try to do when I talk to people like you or any other people, even small kids or grown-ups, people experienced and not experienced, Tā ka tas, ko es saku visdažādākajiem cilvēkiem, gan pieaugušajiem, gan maziem bērniem, gan tādiem, kuriem ir pieredze, gan tādiem, kuriem tās nav, is more to go into interaction between, ir iesaistīties savstarpējās attiecībās. whether it is man or woman, Vai starp vīrieti un sievieti, young, old, jaunu, vecu, or healthy or sick, veselīgu, slimu, unhappy or happy. Nelaimīgu, laimīgu. It's interaction which is important one. Tās ir savstarpējās attiecības, kas ir svarīgas man. Because what I try to do is just to talk to you out of my heart, not out of my head. Jo tas, ko es cenšos darīt, ir runāt ar jums no sirds, nevis no prāta. So finally, if I would succeed with this talk, I would, how to say, not maybe physically and actually, but like grab your hands and look deeply into your eyes, and that you look into my eyes, and that we understand together mutually. Tā kā šīs tikšanās beigās es būšu priecīgs, ja mēs varētu sadoties rokās un skatoties viens otram acīs, saprast viens otru. So don't expect from me that I will talk to you like a university professor. Negaidiet no manis, ka runāšu ar jums kā universitātes pasniedzējs profesors. Sometimes I talk like I am completely crazy. Reizēm es runāju, it kā nebūtu pie pilnas sapu, galīgi jūtas it kā būtu. Or I talk like drunk, Vai runāju kā dzēris, or very drunk. vai ļoti dzēris. But not talk like, theory or university or just intellectual. Bet nerunāju teoriju no universitātes grāmatām. But it doesn't mean that it is not knowledge. Bet tas nenozīmē, ka tas, ko es stāstu, ka tās nav zināšanas. So first is inspiration. Tātad vispirms iedvesma. And what do we mean by inspiration? Ko mēs saprotam ar iedvesmu? Do you have any idea what inspiration is? Vai jums ir ideja par to, kas ir iedvesma? Anyone? Vai kādam ir? Just feel free, yeah? Vēlme radīt. Vēlme radīt. Desire to create. Sparks. Protams, Sparks. spēks, strengths, Yeah. Sajūta, lai sākumā tā ir. feeling. From the very beginning, it's feeling. Yes. That's true. Man tā ir tāda pat fiziska sajūta, ka tu esi pārņemts ar šo ideju. Maybe it is a physical feeling that you are overwhelmed with all that. What you said all is true, of course. Tas, ko jūs sakat,
tā arī ir. But the question is, how often you are inspired? Bet jautājums ir, cik bieži jūs jūtaties iedvesmoti? And by what we are inspired? Un kas jūs iedvesmo? So this is the big question mark. Tā ir lielā jautājuma zīme. So, are you inspired often? Vai jūs bieži jūtat iedvesmu? Mostly, yes, please. Mostly we have problem of inspiration. Pārsvarā mums ir grūtības ar iedvesmu. Most days and nights are just leveled, equal. Pārsvarā mūsu dienas un naktis atrodas uz vienu līmeņu, tas ir līdzīgs citai. And we have our own hopes and wishes. Mums ir pašiem savas cerības, vēlmes. And our own efforts, everyday efforts. Un mūsu centieni, mūsu ikdienas centieni. And inspiration comes really not so often. Un patiesībā iedvesma nemaz tik bieži neparādās. But when it comes, it's just like really what you said. Bet tad, kad tā parādās, tā ir patiešām tas, ko jūs arī teicāt. Like sometimes we eat food, every day. Reizēm, piemēram, mēs ēdam pārtiku, katru dienu ēdam. We go to McDonald's and all this. Dodamies uz McDonaldu. A lot of coffee and chocolate. Dzeram daudz kafijas, ēdam šokolādi. And one day we watch on TV some program about health. Un kādu dienu noskatāmies televīzijā veselības pārēj par veselīgu dzīvesveidu. And then we are in shock. Un tad mūs piemeklē šoks. Oh, for all these years I did something wrong with my food. Ak, šausmas, es esmu visu savu mūžu ēdis kaut ko nepareizi. I should be more careful and eat maybe some good food. Man vajadzētu vairāk rūpēties par sevi un ēst labāku pārtiku. And then we have strong thought, we go to the shop with natural food or natural food store. Un tad ar vislabāko apņemšanos mēs dodamies uz veselīgas pārtikas veikalu. So it happens. Tā tas notiek. But in fact, inspiration, it is like extremely strong feeling. Bet patiesībā iedvesma ir ļoti spēcīgas Like jūtas, it is said, it can overwhelm you physically. You feel it like with your heart and with your body completely. Tās pārņem jūs fiziski, kā fiziska sajūta, pārņem jūsu ķermeni, prātu, pilnīgi visu jūsu būtni. So look, I guess many of you are artists or artists to be. Jūs laikam, daudzi no jums laikam ir mākslinieki vai arī topoši mākslinieki. Am I right? Vai man taisnība? Or are you all from police school? Vai jūs esat no policijas akadēmijas? Okay. So probably, if you are engaged in art, actually, I guess you get sometimes this feeling when it comes to you suddenly, all of a sudden, out of the blue. Ja jūs nodarbojaties ar mākslu, tad jums noteikti ir bijusi tā sajūta, ka kaut kas jūs piemeklē, kaut kas gluži no zila gaisa. And out of the blue, you know what to do, you know what to create, you know what to paint, or you know what to, carve into sculpture, or whatever is your subject, and then you start with it. Un kā no zila gaisa, jūs zināt, ko darīt, jūs zināt, ko zīmēt, jūs zināt, ko izcirst akmenī, jūs zināt to, kas jums ir jādara. Vienkārši tas atnāk pie jums. Is it right? Vai tā notiek? What happens then? Kas tad notiek? Don't answer, please. Lūdzu, neatbildiet. No, it's my 5 minutes. My 5 minutes. Tās ir tagad Kanzera 5 minūtes. So then, actually, you overcome your body. Jūs būtībā pārvarat savu ķermeni. Do you know? Vai jūs zināt, kā tas ir? Why? Kāpēc? You don't need drugs. Jums nav vajadzīgs narkotikas. You don't need caffeine. Jums nav vajadzīgs kofeīns. Just from your body comes so strong energy that you can work all night long. No jūsu pašu ķermeņa nāk tik liela enerģija, ka jūs varat strādāt visu cauri nakti. Unless you finish your piece of art, you can't stop. You really know what to do and you just go for it. Ja vien jūs nepabeidzat savu mākslas darbu, tad jūs varat turpināt un turpināt. Tas ir jūsos, jums tas jāturpina. Do you know this feeling? Vai jūs pazīstat šo sajūtu?
If you are artist, of course, you know. If you are not artist, I guess not everybody is artist. I am not artist. I tried to be artist, but I was terrible. Ja jūs esat mākslinieki, tad jūs zinat, ja jūs neesat mākslinieki, tad visādi var būt. Es, piemēram, Kanzens saka, neesmu mākslinieks. First, when I was 10 years old, I had a good friend. Bet es gribēju būt mākslinieks. Kad man bija 10 gadu, man bija labs draugs. And he went to the chorus, you know, singing. Un viņš gāja uz kora nodarbībām. And it was terrible time for us once a week because we had to part for 2 hours, and 2 hours being without each other, it was just like unimaginable. Un mums bija, tā teikt, grūti laiki, mums bija 2 stundas jābūt šķirtiem, un priekš mums 2 stundas, tas bija ļoti ilgs laika posms. Excuse me, there's a question. Jā, man ir jautājums, kā tas saprot ar mākslinieks? Kas viņš gāda mākslinieks? How would you interpret the word artist? What is artist? Who is artist? I don't know. Es nezinu. Somebody who makes art. Kā viņš zina, ka viņš Kāds, kurš taisa mākslu. Somebody who creates. Kāds, kurš rada Whatever. jebko. You know. jau viņš arī ir. So you are artist. Why do you say you are not? I mean in the sense of professional. Es domāju profesionāls mākslinieks. So I went to this chorus because I couldn't, and I pleaded the director, please let me in. Es gāju uz kora nodarbībām un lūdzu kora vadītāju, diriģentu, lai viņš man lūdzu atļauju man piedalīties nodarbībās. And she was my music teacher. Viņa bija mana mūzikas skolotāja. One of the best in the world. Viena no labākajām pasaulē. She won during festival in New York the highest prize. Viņa Ņujorkas kādā festivālā Ņujorkā izcīnīja augstāko balvu. And was invited and greeted by Richard Nixon, the president of USA, and his wife. Cināja pie sevis prezidents Niksona kungs kopā ar savu kundzi. So she was really good. Tā kā viņa patiešām bija augstas klases mākslinieks. And then she told me, please sing. She told me, please sing. I have Viņa to man hear you. teica, lūdzu, padziedi, man ir jādzird, kā tu dziedi. And there were so many people like now. Un telpā bija tikpat daudz cilvēku, kā šobrīd mēs. I was so small. Es biju maziņš. And they started to sing, but I had this time, you know, when the boys changed the voice. Es sāku dziedāt, bet es biju tajā vecumā, kad zēniem mainās balss. Like, it was like, very high and very low. Un es varēju padziedāt vai nu ļoti augstu, vai pēc tam tūlīt atkal ļoti zemu. And I started to sing, oh. Un es tā arī sāku dziedāt. She was sitting like this. Viņa tā sēdēja tādā pozā. She couldn't stop her. Un nevarēja beigt smieties. And she told me, no. Man teica, nē. You know, in front of all people. Visu cilvēku priekšā. So I was basically kicked out, right? Tā kā būtībā mani izmeta no turienes. It was my, you know, artist career. Tāda bija mana mākslinieka karjera. Wrong place, wrong time. Nepareizā vieta, nepareizais laiks. No inspiration. Nekādas iedvesmas. Okay, next time I tried to paint, but it was also terrible. I was a terrible painter, so I gave up. Nākamajā reizē es mēģināju zīmēt, bet arī ar to izgāzos, bija briesmīgs mākslinieks. But recently, a few years ago, my father gave me just a bunch of pictures. Bet nesen dažus gadus atpakaļ mans tēvs man iedeva kaudzīti ar bildēm. You know, sumie, it is Japanese painting. Sumie, Japāņu zīmējums. The brush and black ink. Melni tintes zīmējumu ar rotu. And I started to look at them and I asked him, who drew this picture? Un es sāku skatīties uz bildēm un jautāju viņam, kas tās ir zīmējis. And he told me, it's yours, you did it. Viņš teica, tie ir tavi darbi, tu tos uzzīmēji. So I forgot that 35 years ago I really painted. Es biju aizmirsis, ka pirms 35 gadiem es patiešām zīmēju. And some pieces were, I am not praising myself, but they were excellent.
Un dažas no bildēm, es nevēlos sevi tagad lielīt, bet bija patiešām izcils. So a good friend of mine, she got some of them, and then she gave me as a present. They were framed, very nicely framed, 3 of them, really good. Man ļoti laba draudzene vai draugs labākās no manām bildēm bija ierāmējuši un uzdāvināja man. So you see, when it comes, the inspiration comes, the question is from where it comes. Tā kā jautājums ir, tad, kad iedvesma atnāk, no kurienes tā What do you atnāk? think? Kā jūs domājat? Do you know? Vai jūs zināt? It comes actually from the mind. Tā nāk no prāta. The Patiesībā mind, no prāta. the mind is a real master. Prāts ir īstais meistars. And it is the real source. Real. A real source. The true source. Tas ir īstais avots, patiesais avots. But it is not just mind which we know. Bet tas nav tas prāts, kuru mēs pazīstam, kuru mēs zinām. Because mind means consciousness and thinking. Jo prāts nozīmē apziņu un domāšanu. And what thoughts do we have? Kādas thoughts? Yeah. Kādas domas mums ir? There is thought of sadness. Mums ir bēdīgas domas, There is thought of happiness. mums ir priecīgas domas. And then, according to this, what appears in our mind, we feel as a real. Un tad, atkarībā no tā, kas ir mūsu prātā, mēs to arī izjūtam. Mums šķiet, ka tas ir patiesais. You know, if I would ask you now, what do you think, how do you feel? Ja es jums tagad jautātu, ko jūs domājat, kā jūs jūtaties, Then we could ko hear. jūs jūtat, es atvainojos. Then we could hear different answers. Mēs varētu dzirdēt dažādas atbildes. If I ask one by one, is it your thought? Is it your feeling? Of course, you would answer yes. It's my thought. It's my feeling. Ja es jums visiem pēc kārtas jautātu, vai tā ir jūsu doma, vai tā ir jūsu sajūta, jūs teiktu jā, protams. Inspiration comes from the mind. It is true. Iedvesma nāk no prāta. Tā ir taisnība. But when it comes from a little bit deeper level of the mind. Bet tad, kad tā parādās, tad tā nāk no nedaudz dziļāka You prāta have not līmenī. enough chairs. We have chairs here. Ja tur nepietiek krēsla, tad šeit priekšpusē ir krēsla. And you can sit also here, closer. Ja jūs varat nākt sēdēt šeit, priekšpusē tuvāk. So you see, what I am telling you now is that we can have different kind of mind. Tas, ko es šobrīd stāstu, ir, ka mums ir dažāda veida prāts. When it comes to inspiration, there's this mind of inspiration. Ja mēs runājam par iedvesmu, tad mēs runājam par iedvesmas prātu. You said before about this mind, how it functions. Jūs pirms tam teicāt, runājot par prātu, kā tas funkcionē, You said before how you feel. kā jūs jūtaties, And we have to runājot. agree. If somebody does not agree, then please raise your hand. But I think that generally we have agreed that it is completely different feeling from everyday thinking, feeling, and so on. Es domāju, ka mēs visi piekritīsim, bet ja kāds nepiekrīt, tad lūdzu sakiet, ka tā ir pilnīgi citāda sajūta nekā tā, kāda mums ir ikdienā. So do you think that I am right saying like this? Kā jums šķiet, vai man ir taisnība, kad es to saku? So what I show you now are two things. The regular mind Es jums parādīšu divas lietas. Parastu prātu, it's number 1. numur 1, parastais prāts, And number 2, inspiration, un numur 2, iedvesma, mind. iedvesmas prāts. Very different. Ļoti atšķirīgi. Why? Kādēļ? Once I took now to artists, okay? Tagad es runāju, vēršos pie tiem, kas ir mākslinieki. You will understand on the spot. Once you get inspiration, you forget about thinking. Jūs sapratīsiet uzreiz, par ko es I runāju. was Tad, kad thinking, not jūs piemeklē iedvesma, jūs aizmirstat par visu citu. How is thinking? Domāšana. Domashana. Jā.
Okay? Almost. Don't correct my nice I just improve. Okay. So you see, when you get inspired, you feel. It appears in your mind clearly what you want to paint, what you want to carve, what you want to do. Kad jūs sajūtat iedvesmu, tad tas ir pēkšņi. Jūs uzreiz sajūtat, saprotat, kas jums ir jādara, kas jums ir jāzīmē, kas jums ir jācērt, kas jums ir jādara. Then thinking, Domāšana. written correctly or incorrectly, Neatkarīgi no tā, vai ir gramatiski pareizi vai nepareizi uzrakstīts. just disappears. Vienkārši pazūd. You have no worries. Jums nav nekādu rūpju. You have no, you are not down. Jūs neesat noskumuši, But you are also not happy. bet jūs neesat arī laimīgi, priecīgi. In the terms of thinking, yeah? Domāšanas līmenī. Like you want to have chocolate, you eat chocolate and you are just happy. Tādā līmenī, ka, ja jums gribās šokolādi, jūs ēdat šokolādi. That kind of thinking becomes a petty thing. Tāda veida domāšana kļūst par kaut ko ļoti neievērojumu, niecīgu. Becomes extremely thin, Kļūst par kaut ko ļoti plānu. just disappears. Vienkārši pazūd. Nothing. Izkūp gaisā, nekā nepaliek. Then you do, and it is what really appears physically. It's the art of your real inspiration. Un tad tas, ko jūs darāt, un tas, kas parādās fiziskā veidolā, ir jūsu iedvesmas māksla. Now, who of you destroyed your work? Kurš no jums ir iznīcinājis? You were not happy, you did some work and you destroyed it. Jums nepatika, Hands jūs up. nebijāt apmierināti un jūs to iznīcinājāt. Paceliet lūdzu rokas. You know why? Jūs zināt, kādēļ jūs to darījāt? Because it came from too much thinking. Jo jūs pārāk daudz domājāt. You just thought too much and there were too many thoughts. Yes, no, yes, Jūs pārāk no. daudz domājāt, jūs pārāk daudz pārlikāt. Jā, nē, jā, nē. And what appeared was the physical appearance of your thinking. Un rezultāts bija jūsu domāšanas fiziska parādīšanās. I don't want to say that your thinking is terrible. Es nevēlos teikt, ka jūsu domāšana ir It's not a briesmīga. question of judgment. Tas nav tiesāšanas jautājums. But we have to say that thinking is imperfect. Bet es vēlos teikt, ka domāšana nav perfekts So, process. to- Nav perfekta. Too much thinking never helps. Pārāk daudz domāšanas nekad nepalīdz. But when common thinking disappears and comes inspiration, then we can create something perfect. Bet tad, ja izzūd parastā domāšana un parādās iedvesma, tad mēs varam radīt kaut ko perfektu. And in fact, if it comes from inspiration and other people are not inspired by our art, Un tad, ja mēs esam radījuši kaut ko no savas iedvesmas, bet citi cilvēki no mūsu iedvesmas nav iedvesmojušies, but it really came from inspiration, bet mēs esam radījuši darbu, kas ir patiešām radies no mūsu iedvesmas, we don't care mums ir vienalga, if others like or not, vai citiem patīk vai nepatīk, because we feel them complete, jo mēs tad jūtamies pilnīgi, because it is something real. jo tas ir kaut kas patiess. And it doesn't matter, real artists should not care if others appreciate or not appreciate. Un patiesībā īstam māksliniekam vajadzētu būt vienaldzīgam, vai citiem patīk vai nepatīk. Real artists should care not too much imperfect thinking. Īstam māksliniekam nevajadzētu pārāk daudz rūpēties par perfektu domāšanu. Because too much thinking is like a clouds on the great sky. Jo pārāk daudz domāšanas tas ir kā mākoņi zilās debesīs. Too many clouds and the sky becomes imperfect. Jūs ziniet, ka pārāk daudz mākoņu, kad sarodas, tad debesis vairs nav perfekti zils, skaidrs. Look, especially in winter time, It īpaši ziemā. when comes the high pressure. Kad, what pressure do you mean? High. Air pressure. Air pressure? What pressure? No, neighbor pressure. Kad palielinās
spiediens. talking about sky. What could be pressure in the sky? Different than air pressure. Okay. The sky in winter, during noon time, if it is high pressure, then there are no clouds and this extremely blue sky. Tātad skaidrā ziemas dienā ap pusdienas laiku, ja nav nekāda spiediena un nav mākoņi, tad ir perfekti zilas debesis. Then there is no clouds and no moisture. Nav mākoņu, nav mitruma. Very dry, very cold. Ir ļoti sauss un ļoti augsts. And wonderful sky, just completely open. Un brīnišķīgas, pilnībā atvērtas debesis. This is your inspiration. Tā ir Like. tas ir kā jūsu iedvesma. Clouds is thinking. Mākoņi ir domāšana. But remember, the mind is the source for both thinking and inspiration. Bet atcerieties, ka prāts ir abu avots, gan iedvesmas, gan domāšanas. So, the source of inspiration is in fact mind, but it is deeper mind. Tātad iedvesmas avots ir prāts, bet dziļākais prāts. And there is more. Un ir vēl kas. We just start with this. Mēs sākām. We are just after delivery. After what? Delivery is when baby comes out. Oh. Tātad pēc dzemdībām. So just after with this, yeah? Pēc tam, kad nu ir kaut kas uzradīts, kas tad notiek. Before kindergarten, school, elementary school, middle school, and high Pirms school. bērnu dārza, pamatskolas, vidusskolas un augstskolas. There is much more about mind than only these two things. Ir daudz kas vairāk vēl par prātu nekā tikai šīs divas lietas. So, what is this deeper mind than inspiration? What is a deeper mind than inspiration mind? Kas ir dziļāks prāts vēl nekā iedvesmas prāts? Do you know? Vai zināt? Who knows? Kurš zina? Only one person knows. Tikai viens From the cilvēks. audience. Tikai viens cilvēks zina. The clever one. Gudrais cilvēks. Okay, the next will be what? Nākamais būs Heart. Swift. heart. Vai heart? Not liver? Un ne aknas. No liver, you die. Ja jums nav aknas kuņas, tad jūs mirstat. No heart, you also die. Ja jums nav sirds, jūs arī mirstat. After inspiration, Pēc iedvesmas. because it is not, inspiration, everyone can get some inspiration. We have some inspiration. All people have sometimes inspiration in life. Right? Viss cilvēks kādreiz dzīvē ir piemeklējusi iedvesmu. Mums visiem piemīt iedvesmu. I don't tell you what I am inspired to do because you will start to laugh and not stop before me. Es jums nestāstīšu par to, kas iedvesmo mani, tad jūs smiesieties. I have only stupid ideas. Man ir tikai muļķīgas idejas. So next one is freedom. Nākamā ir brīvība. How is freedom in Latin? Brīvība. Brīvība? Brīvība. Brīvība, okay. B-R long I. Yeah. Almost. Yes. And another I also is long. Yeah. Okay. So, you see why freedom is deeper actually than inspiration. Kādēļ brīvība ir dziļāka nekā iedvesma? The question is why? Jautājums ir kādēļ? Because in freedom, Jo brīvībā you are completely free from any obstacles. jūs esat pilnībā brīvi no jebkuriem ierobežojumiem, šķēršļiem. It means there are really no limits. Tas nozīmē, ka patiešām nav nekādu There ierobežojumu, are really no robežu, borders. nekādu robežu. Inspiration comes just like fingers, lifting fingers. Iedvesma nāk kā paceļot pirkstus, kā pirkstu kustības. You are all the time inspired. Jūs visu laiku esat iedvesmoti. Extremely. Īpaši, ļoti. 24 hours. 24 stundas, Every second. katru sekundi.
And you can't stop yourself. Un jūs nevarat to apturēt. You are already crazy. Jūs esat jau jukuši, Because you are free. jo jūs esat brīvi. You know, we are not free. Mēs neesam brīvi. I am not free. Es neesmu brīvs. If somebody shouts at me, then I start to think, Yeah. I feel bad or something. Ja kāds uz mani kliedz, tad es sāku domāt un sāku justies slikti. Then I suffer, I think, oh, maybe I am not so good, but maybe those people are so bad, you know. Es cieši, es domāju, varbūt es neesmu pietiekami labs, vai varbūt tie cilvēki ir slikti. Then I live in Domashana. Tad es dzīvoju domāšanā. Wait, where's the accent? Ma or dom? Domāšana. 4 syllables. But which syllable Always is the accent? first. First, in Latvian, right? Yeah. Always. Always. Domashana. Is it correct? Almost, yeah. Almost, okay. Almost okay. Domashana. Then I am in Domashana, thinking. Tad es esmu domāšanā Good and bad. par labo un slikto. Yes, no. Jā, nē. I am just like a slave of thinking. Esmu kā domāšanas vergs, Like everybody. kā ik viens. No inspiration, Nav iedvesmas, no freedom. nav brīvības. Okay, are you in relationship with somebody? Vai jūs esat attiecībās ar Who is in kādu, ar citu relationship? cilvēku? Kurš ir attiecībās? Don't lift your hands. Neceliet rokas. Okay, but you know, you have a boyfriend, girlfriend, Jums ir wife, husband, draugs, yeah? draudzene, vīrs, sieva. If you have day when you have fight at home with your loved one, Tad kādu dienu, kad jūs ar savu mīļoto strīdaties, real fight, jūs par riktīgam strīdaties, could you do any good piece of art on the day? vai tajā dienā jūs varat uzradīt kaut ko patiešām skaistu, mākslas Or darbu you just skaistu? feel in your heart that you are angry, Vai jūs savā sirdī tomēr jūtat, ka jūs esat dusmīgi, you feel that you are abused, ka jūs esat apvainoti? or whatever like this. Or whatever like this. Vai But jebkura negatīva emocija? we have negative emotions, we really cannot do it. Mūsos, kad ir negatīvas emocijas, tad mēs patiešām nevaram neko darīt. But sometimes there could be positive emotions. Yeah? Bet reizēm, protams, var būt pozitīvas emocijas. Positive in our sense, but not really positive. Pozitīvas tādā nozīmē, kādā mēs tās saprotam, bet ne pa īstam pozitīvas. Like I come here to school, it's art academy, right? Piemēram, es atnāku šeit uz skolu, uz mākslas akadēmiju. I am a boy. Es esmu puisis. I see other student Es redzu citus pārējos studentus, who is not boy, kuri nav puiši, and I start to think. un es sāku domāt. And I think, how should I ask her about her telephone number? Un es domāju, kā gan man viņai pajautāt viņas telefonu, Where does she live? kur viņa dzīvo, Will she go with me for the coffee? vai viņa aizies Always aiziet ar mani iedzert kafiju. Vienmēr. Always thinking. Visas tās ir domās, I hope- domas, I think- jūtas. You know these feelings, right? Jūs pazīstat šīs jūtas sajūtas. From the day you met for the first time your loved one. No tās dienas, kad jūs pirmo reizi satikāt savu mīļoto. And then you think so much and you are so obsessed with this thinking and with the person, Jūs domājat, no time for inspiration. jūs domājat tik daudz un jūs esat apsēsti ar domām par otru cilvēku, ka jums neatliek laika iedvesmai, Real inspiration, īstai iedvesmai, which comes from freedom. kura nāk no brīvības. Because we are already limited Jo mēs esam jau ierobežoti. in negative or positive. Vai negatīvi, vai pozitīvi ierobežoti. So actually it means limitation. Patiesībā tas nozīmē ierobežojumu. So freedom is the moment where we are really free of any disturbing emotions. Tā ka brīvība, tas nozīmē to brīdi, kad mēs esam pa īstam brīvi no jebkuras traucējošas emocijas. You can just take chairs, you can sit here close. Nāciet tuvāk sevi. So you see, this freedom also comes only from our mind. Tā ka, lūk, arī šī brīvība nāk tikai no mūsu prāta. There's a question? No, she's waiting okay. to so it also the source is our mind. Sources? The source of Tas arī freedom tas, is our mind. arī brīvība arī ir mūsu prāta avots. And
when we get this freedom, Un kad mēs iegūstam šo brīvību, as I said before, kā jau es iepriekš we are teicu, always inspired. mēs vienmēr esam iedvesmoti. And this inspiration will be apparent Un šī iedvesma parādīsies, due to causes and conditions. pateicoties cēloņiem un sekām. It doesn't mean that you produce all the time, create all the Tas time. nenozīmēs, ka jūs visu laiku kaut ko taisīsiet, ka jūs visu laiku kaut ko radīsiet. But you are ready to create immediately when causes and conditions will appear. Bet jūs esat gatavi radīt tajā brīdī, tieši tajā brīdī, kad cēloņi un sekas sakrīt un And piemeklējas. actually it means freedom from any kind of thought which disturbs us. Un patiesībā tas nozīmē brīvību no jebkurām domām, kas mums ir traucējošas. But we are a little bit crazy Jūs zināt, mēs esam nedaudz jukuši, because we are free. because we are free, jo mēs esam brīvi. I see other students and they just straight away, hey, Es redzu kādu studentu un viņš uzreiz saka čau. I am Kanzen, how are you? Un es saku čau, es esmu Kanzens, kā tev klājas? Then the student thinks I am really crazy. Un She goes away. studente nodomā, jocīgais te parādījies un aiziet. No telephone number, no date. Un nothing. nedod ne telefonu numuru, nesarunā ar Andiņu, neko. So you see, of course it's a joke, but Protams, tas ir joks. freedom also comes from the mind. Brīvība arī nāk ceļas no prāta. And Nāk no freedom prāta. comes from much deeper mind than inspiration itself. Un brīvība nāk no daudz dziļāka prāta nekā iedvesma. You see? Vai saprotu to? Any question? Vai ir jautājumi? Because I am still on the surface. Jo es vēl ar vienu plivinos pa virsu. Now, look, what's deeper than that? Kas seko dziļāk? Why we can become free. Kādēļ mēs varam kļūt brīvi? Free which we were originally free. Tik brīvi kā sākotnēji. So how we can regain our inheritance. Kā mēs varam atgūt savu mantojumu? You know, inheritance, because inherently we are free. How we can get our inheritance? Jo sākotnēji tas ir tas, ko mēs mantojam. Tātad kā mēs varam atgūt savu mantojumu? You know, Sākotnējo mantojumu. each of you Katrs no jums is a queen, ir karalis vai karaliene. inherently. Mantojumā piedzimstot. How you are going to regain your kingdom? Kā jūs atgūsiet savu karaļvalsti? Freedom is like real kingdom. Brīvība ir kā patiesa karaļvalsts. Each of you, I talk now to other part of our audience, is a king. Katrs no mums, un es tagad runāju ar audiences otro daļu, katrs no mums ir karalis. You mean, are you dividing it sex is queen and king now? Let's divide sex completely. Yeah. No sex. Okay. Tātad es precizēšu savu tulkojumu. Sākumā, kad es latviski iztulkoju, uzreiz sakot karalis un karalieni. Kanzens runāja par karalieni. Tagad viņš runā par karali. But I prefer girls, so I start from queen. Now I Jā, go king. viņš paskaidro, ka viņam labāk patīk meitenes, un tādēļ viņš stāv par karalieni. So you see how you are going as a king to regain your kingdom. Kā jūs kā karalis atgūsiet savu karaļvalsti? Do you have an answer? Vai jums ir atbilde? Nāks, viss jau sāks ar sevi. Pirmais, kas jādara, jāsūdz jāklāj. Everything begins with yourself. So what you have to do from the very beginning is just to find yourself. How? Kā? And a guidebook? Vai ir kāda rokas grāmata? Un nesākumā jau vērojot sevi, un es tam neiedažību ar pasauli. Observing from the very beginning and then in mutual communication with the outer world.
Not bad. Nav slikti, But there is a better way. bet ir labāks ceļš. We go down now to love. Mēs tagad dosimies pie mīlestības. I will not write in Latvian. Es nerakstīšu Sounds latviski, terrible. izklausās briesmīgi. Love sounds much better. Love angliski izklausās daudz labāk. Do you know Beatles? No. Vai jūs zināt Beatles dziesmu? I was a singer. Es arī dziedāju kādreiz. Love. Mīlestība. Okay. Love, you see, love is, do you know what is love? Vai jūs zināt, kas ir mīlestība? Do you know? Vai zināt? You don't know. Nezināt? For you. Nabaga jūs. Okay. You see, it's a complete acceptance. Tā ir pilnīga pieņemšana. Just as you are. Complete Tieši, acceptance. tieši tāda, kādi jūs esat. Pilnīga pieņemšana. Long, short, Garš vai īs. thin, fat, Tievs vai resns. stupid, intelligent, Muļķīgs, gudrs. girl, boy. Meitene, puisis. Just complete acceptance. Pilnīga pieņemšana. Equally complete acceptance of oneself. Nešķirojot pilnīgi vienāda pieņemšana, ikviena līdzvērtīga pieņemšana. I can tell you one thing. Es pastāstīšu, es varu pateikt, kā It's extremely easy. tas ir pavisam īpaši viegli. It's so easy that we don't believe it. Tas ir tik vienkārši, ka mēs tam pat neticam. It's so easy that we cannot see it simply. Tas ir tik vienkārši, ka mēs vienkārši to neredzam. It's why we overlook. Un tas ir, kādēļ mēs pārskatāmies. We start to hook up, to be caught. Mēs sākam pieķerties, mēs sākam kaut kam pieķerties. With this all stupid self-identity, you know. Tai muļķīgais sevis identitātei. Why? Kādēļ? Because we believe Jo mēs ticam, that domāšana is Ka- real. ka domāšana ir patiesa, ka tas ir tas īstais. Look, we live in this. Yeah? Mēs dzīvojam domāšanā. It's our border. Tā ir mūsu robeža. We protect it. Mēs to aizsargājam. And we hate it, actually. Un patiesībā mēs to ienīstam. There's a lot of self-hatred in it. Tajā ir ļoti daudz sevis nemīlēšanas, sevis ienīšanas. Who of you said about yourself? Who among you said about yourself? Kurš no Or jums, about myself? kurš no jums no klātesošajiem esat teicis par sevi vai par kādu citu? Oh, I stupid. Ak, es muļķis. Who? Kurš? Raise. Oh. Okay, don't do it. Don't raise your hands. Neceliet rokas. You see, it's due to this. Tas ir pateicoties domāšanai. Because we believe it is real Jo mēs ticam, ka tā ir patiesība. and we identify with this. Un mēs identificējamies ar And it to. is only self-identification Un tā ir tikai pašidentificēšanās, on which we completely are hooked. uz ko mēs uzķeramies, pilnībā uzķeramies. But fortunately, many of you are artists, and you see, you know this different state, different mind. Bet par laimi daudz no jums ir mākslinieki, un jūs pazīstat atšķirīgo stāvokli, atšķirīgo prātu. When out of your mind, out of the blue, comes inspiration. Kad no jūsu prāta, no jūsu visas būtības nāk ārā iedvesma, Real inspiration. patiesa iedvesma.
then you really, your body, you feel it with your body. It's just like I don't know what to say, orgasm or whatever you Jūs patiesi ar visu savu ķermeni to jūtat. Es nezinu, kādu vārdu lietot, vai orgasms vai kā, bet jūs patiesi to sajūtat. And then you do your piece of art and you're completely satisfied. Un jūs radāt savu mākslas darbu un jūs esat pilnībā apmierināti. And it is not yet very deep mind. It is not. Not yet even Un deep tas mind. pat nav ļoti dziļš prāts. But you can feel such extreme change. Bet jūs varat sajust patiesu pārmaiņu. When you're engaged in painting or whatever, you don't think about yourself, oh, I'm a woman. Yeah? Tad, kad jūs zīmējat vai darat jebko, jūs nedomājat par sevi. Es esmu sieviete. Or you don't think I'm a man. Vai es esmu vīrietis. Or you don't think, oh, my neighbor is stupid. Yeah? Vai jūs nedomājat, mans kaimiņš ir muļķis. Or women don't think, oh, I hate this guy who just abused me. Yeah? Sieviete nedomā, es ienīstu to vīrieti, kurš mani apvainoja. Our body and mind suddenly are free from all, how to say, obstructions. Mūsu ķermenis un prāts pēkšņi kļūst brīvi no jebkuriem šķēršļiem. And when I ask you about inspiration, you could clearly say what's going on then. Un tad, kad es jums jautāju par iedvesmu, tad jūs varat, šādā brīdī jūs varat pilnīgi skaidri pateikt, kas notiek. Kāpēc? Because you already experienced it. You know by yourself, by your body, by your mind, your heart. You know how it feels. Jo jūs esat to jau jutuši. Jūsu ķermenis, jūsu sirds, jūsu prāts, jūs esat jutuši ar sevi to. So I will tell you, just don't be stupid. Es jums varu pateikt, neesiet muļķi. Look at it. Ieskatieties tajā. Don't go back always to thinking and don't think that thinking is so real. Vienmēr neatgriezieties atpakaļ domāšanā un nedomājiet, ka domāšana ir tik patiesa un īsta. Because much more real than thinking is your inspiration and you can produce the piece of art out of it. The physical manifestation. Daudz patiesāk nekā jūsu domāšana ir iedvesma, un jūs varat radīt fizisku darbu, fizisku mākslas darbu, kas būs jūsu iedvesmas rezultāts. In music, mūzikā, in painting, gleznošanā, in sculpture, skulptu, telniecībā, jebkur. Cool. Vai iedvesma rada tikai skaisto? Does inspiration create only the beauty? Doesn't care about it. Vienalga, nav nekādas nozīmes. You know, if we are inspired to make shit, we make shit. Ja jūs ir iedvesma radīt mēslu, tad jūs uztaisat mēslu. But sometimes you are due to create a ship in order to destroy it. It's too much thinking. Pārāk daudz domāšanas. Inspiration is only real when you are completely satisfied, when you are complete. You became finally complete, yeah? Iedvesma ir īsta tikai tad, ja viss ir nobeigts un pabeigts, ja pilnībā nobeigts un pabeigts. Because most of our life we feel incomplete. Jo lielākoties savas dzīves mēs jūtamies nepabeigt. You know, always in school I was in love, all the time. Tad, kad es mācījos skolā, es biju iemīlējies. Visu laiku biju iemīlējies. I was so short. Es biju tāda auguma. Young boy. Mazs zēns. Just first class, 7 years old. Pirmajā klasē mācījos 7 gadus. And I fell in love with the older girl who was much taller. Es iemīlējos vecākā meitenē, kas bija daudz garāka par mani. And I looked at her and I felt so bad about it. Es skatījos uz viņu un jutos tik slikti. Because I felt I am too short and all this thing. Jo domāju, ka esmu pa īsu un es domāju visas tam līdzīgas lietas. I felt actually incomplete. Es patiesībā nejūtos pilnīgs. But in our life we feel very often too short. Bet savā dzīvē mēs ļoti bieži jūtamies, ka mums kaut kas nepietiek, kaut kā nepietiek. Completely incomplete. Mēs jūtamies pilnīgi nepilnīgi. But when we get inspiration, it doesn't matter if we are short, long,
complete, incomplete, we completely forget about Bet all tad, kad this. pie mums atnāk patiesa iedvesma, tad mēs nedomājam par to, vai mēs esam pilnīgi, nepilnīgi, gari, īsti. Mēs pilnībā aizmirstam. And in fact, it even doesn't matter what we will create. The most important is like a drug. It's the way we feel at that time. Un nav arī svarīgi, ko mēs radām, ko mēs uzradīsim, bet vissvarīgākais ir, kā mēs jūtamies tajā brīdī. Even physically, you know. Pat fiziski. It goes through all our body. Tas iet cauri visam mūsu ķermenim. Yeah. Is that so or not? Vai tā ir vai nav? If you say no, then I will tell you, you have to wait still for your inspiration. Once you will feel it, you will see how it works. Ja jūsu atbilde būs nē, tad es teikšu, tādā gadījumā jums ir jāsagaida sava lielā iedvesma, un tad jūs piedzīvosiet to, kā tas notiek. But when it comes to freedom, Kas attiecas uz brīvību, it's much, much deeper. tas ir daudz, daudz dziļāk. It is all enhancing. Tas ir visaptveroši. Even if you are in prison, you are completely free. Tad, pat atrodoties cietumā, jūs esat pilnībā brīvi, Because your mind is free. jo jūsu prāts ir brīvs. When it comes to love, Kas attiecas uz mīlestību, it is just like huge, huge sun. tas ir kā milzīga, milzīga saule. Because then completely there is nothing which can hinder it. Jo tad nepastāv pilnīgi nekas, kas var traucēt. So then the question is, what is secret? Un tad ir jautājums, kas ir noslēpums? I told you in the beginning, Es jums to pateicu sākumā. it's only your mind. Tas ir tikai jūsu prāts. You were born with your mind Jūs piedzimāt ar savu prātu, and you will die with your un mind. jūs nomirsiet ar savu prātu. Experiencing between birth and death all sorts of feelings, good and bad. Un starp piedzimšanu un nāvi jūs piedzīvosiet visa veida labas un sliktas jūtas. Once you rely on inspiration, you don't get so easily into thinking of good and bad. Ja jūs paļaujaties uz iedvesmu, tad jūs nenodosieties tik intensīvai domāšanai par labo un slikto. Once you will find the way to freedom, Ja jūs atradīsiet ceļu uz brīvību, you will not worry about your death. jūs neuztrauksieties par savu nāvi. If you will find love, Ja jūs atradīsiet mīlestību, the huge sun, milzīgā saule, you will see that there was never something like birth and death. jūs redzēsiet, ka nav nekas tāds kā dzimšana So- un nāve. Nekas tāds nav bijis. So still we can go to the question, how? Un tā mēs varam atgriezties pie jautājuma, kā? And I will tell you after break, Un to es jums pastāstīšu pēc starpbrīža. but it costs 100 lakhs per person. Bet tas maksās 100 latus no cilvēka. So if you like to listen more, then I think we need break now, open windows and make fresh air. Tā kā, ja jūs vēlaties palikt uz otro daļu, es domāju, ka mums ir vienkārši jāatver logi un jāpaveidina. Who is inspired to take shower, feel free to take shower. Ja kādam ir iedvesma doties uz dušu, lūdzu, dodieties uz Just dušu. refresh. Vienkārši, lai atsvaidzinātu. And the way you like to refresh is refresh. Kā vien gribat atsvaidzināties, lūdzu atsvaidzināties. And give me afterwards just 30 minutes. After this, give me, yes, give me 30 minutes. Un pēc starpbrīža Kanclers 30 minūtes runā. And if you will have questions, then I will stop after half an hour and you can ask questions and then Ja jums jautājums būs, tad pēc pusstundas, kad Kanclers beigs runāt, tad lūdzu uzdodiet jautājumu. so now please take your break. Tagad starpbrīža. How long break? Cik garš 5 minutes? starpbrīža? 5